Un aiziet arī mums kopā bugats. Nu ko, šodien apskatīsim. Xbox Community, nu ko sākam, nu tie ir tādi klipiņi. Achievementi. Vēl, kas notiek. Xbox Community, okei, okay, Armin CLV, pirmajā, ja tā. Visus dokumentus atradā un dabīja achievementu. The Vault Story, nu okei, okay, labi. GKFC 21 uzvarēja. Uztaisīja viņš screenshotu, nu ko, labi. Kaut kāds paladins, okei, okay, GKFC 21 uztaisīs klipiņu, nu ko, skatāmies. Pirmais gatavs. Otrais, trešais. Ceturtais, piektais, sestais, what the fuck, septiņi! Septiņi aizgāja. Sasodīts. Septiņas nogāda. Ej, nos, pirmais. Otrais, trešais. Ej, nos, labs spēlētājs. Ceturtais, piektais. Ej, nos. Kas nodev? 5 sekulakiem nodev. Nodev, 3, 4. 5. Kas notiek? 5. Labi. Labi izdodas. Labs, labs spēle. Uzspiežam laika. Uzrakstam komentārus. Es nevaru uzrakstīt nekā pie valā. A. Nice. Neko daudz nerakstīsim. Kas traukšā parādījās? Sorry, I didn't get that. Oh, fucking hell, Cortana piemodās. Cortana, stop! Ok, nākušais. Xivin Cannabis Share. Ok. Cannabis ielika klipiņu. Tad skatāmies, kas tā spēle. Ah. Tu, kaut kāds bija. Watch. Jā, kāds tu notiek. Super spējas. Cīnās jāšodas. It's working! It's working! Wow. Is godlike. Ir gados. Reāli īsti nesaprot, kas tur notiek. Reāli viņš uzvarē. Viņš ir nedabienos no gājām. Nu ko, labi. To mēs neskatīsimies. Ak, kā Blue Smoker Eye. Izskatās pēc. Jā, Battlefield 1. Nu ko, skatāmies, ko viņš izdarīja. Mēs zahvatīvi cēļu ģenomu. Aiziet. Viņš grib nogāršu to lidmašīnu, nu ko skatāmies? Vēl tam, aeroplāns! Ej, nos, skatās, ka strāpa. Ej, nos, nu. Un aizskatās, ka viņam sanāk, ne, viņa lido vēls. Es redzu, viņam uzbruk no sāna, un viņš dabai zemē. To lidmašīnu vēl vienā. Divu lidmašīnas viņš nogāds no gaisa. Ļoti labi. Un trešā lido. Skatās, kas tā arī. Vrāraskajā aeroplāna, von tā! Jā, un trešā arī. Labi. Uzspiežam. Like. Uzrakstam. Tas bija latvietis, uzrakstam. Labs. Ļoti labi. Okei. Okay. Tur draugu uzveicinājumu atkal. Paladins. Kas tā pa spēli? Paladins. Ah, nu jā. Okei. Okay. Okei. Okay. Double kills. Rampage. 35, karoči. From the shadows.
pretnieki. Viņš var slīdēt ātri. Es tur biju. Man jātnieki. Viens iesprūk. Viņš garā. O, reāli viņš ir iesprūdis. Labi, uzspiežam. There is heavy trouble. Ok, uzspiežam laiku. Tā, atkal draugu uzveicinājums. Ok, atkal achievements. Keks Sundance broadcastoja. Kāda laiciņa. Star Wars. Atkal achievement. Atkal Battlefield 1. Blue Smoker Eye. Aiziet skatāmies. Šoreiz būs. Mirigīs! Tavs to darīt! Šoreiz ir pretnieks. Pretnieks gatavs. O, fuck jā. Mirigīs ir drost. Mirigīs, razviečik! Давай! Захватим цель! Vēl viens prednieks. Vēl divi. O, labi, viens gadās. O, tas ir gatavs. Jā, viņš nogāžu četrs. Vai na pol puķi! Kā piemuši? Tiektais. Sestā, jā, sestās. Ļoti labi. Uzspiežam laiku. Labi, skatāmies tālāk. Tinskars uztaisījis klipu. NHL 17. Nu ko skatāmies, kas tur notic. Zied, izskatās, viņš spēlē. O, ESA SHL. EA SHL. Štanga. Ok. This is a momentum building shift. Looking for options. Great pressure. Wow. Oh, wow. Guys, labi piespēl, labi skalas. Skaidrs, uzspiežam laiku. Un ejam tālāk. Ok, Blue Smoker screens. Ovā, visa komanda pirmajā trīniekā. Blue Smoker eyes. Pirmais, Ingars otrais un Arturiks trešais. Ļoti labi. Pret šempār iekarota. Ok. Uzspiežam laiku. Tā, Charlotte Activity. Skatāmies. Jū vārdēm. A rush. Hey, it worked. Yes, bravo. Wow. Perhaps. Ah, Saints Row tas bija. Nu, okay, viņš uzvarēja. Skatāmies tālāk. Brokas. Okay, LucasArts, Forza Horizon 3. Nu, ko skatāmies? Uzspiežam. Paskatāt trasu pat kopā. O-o, tas nav labi. Un kas notiks tālāk? Viņš netrāpīja uz trases, sasvadīts. Labi. Bija interesanti, nu ko? Labi, otrajā vietā nav slikti 45. Labi. Lukas ar sakalu, ilgas klipu. Ok, skatāmies Gentle Tag. Ko viņš izskatās pēc? Ah, Toms Clancy's. 15 seconds. Aiziet. Skatāmies, kas nu notiks. 10 seconds.
10 sekundes, laikam, līdz mača beigām, jā. 5 seconds remaining. 5 sekundes. 3. Container once the threat is neutralized. Protect the bio container. One op 4 remaining. Hostile activity neutralized. Lab. Mums piežam laiku un spēlējās. Ok, atkal Tīns Grisilds. Atkal 17 klipiņas skatāmies. Un šoreiz izdarīs. Labs, labs metiens. Power play goal. And it's a biggie. Ok, nu tā. Skatāmies atkārtojumu. Šķaidie piespēli. Un ielika. Nu ko skatāmies. Kas tālāk mums ir? Atkal tīns gris NHL klipiņi. Šķaidījums ļoti spēlē. Ok, skatāmies Black Ops 3. Aiziet. Pirmais gadās, otrais, trešais, sasurīs, trīs nošā. Pīšu, ko daudz viņi tur saradās. Jā, tur būs pa sienām laikā. What the fuck? Tur bija bajies snaiperis. Viņš grib atriepties, viņš ies atriepties reāli pirmais garām. Savu spēdām otrajam. Otrajam. Cits nošā. Ok, gaida. Diezgan bīstam. Ir trešais. Blab, no. Nepaspēj. We're winning this fight. UAV inbound. Atiens, Nu, tā lūk. Labi, izlūks klipiņš, nu, skatāmies. Ok, skatāmies tā, ar loku, davai. Nu, jau viņš aizrāvās, reāli. Nē, tas nav pretnieks, vēl divi atlikuši, tā liekas. Tā viens. Skatās. Jā, uzvarā, ļoti labi, bet nu. Mač bija kā bija. Apskatāmies tālāk. Atkal Black Ops. Ok. Lukaizers ielika DuckTales. Nu ko skatāmies? Kas tas ir vēl? Hey kid! You got a sandwich or something? Let me go, you big old bum! Not even for a damn dinner or snack! Big time in trouble, man. Get away from him, you gluttonous goon. Sorry, Scroogey. Not a chance. Wow. Love it. Okay, Battlefield 1. Skatāmies. Hardcore quest. Okay, kas viņam būs? Iet cauri. Meklē pretnieku. Gaidā ir. Nē, tas savais nevarprat. Nevarēs saprast. Rekuri, tu gavali. Pirmais gadals. Otrais gadals. Piežam laiku, nu ko? Lukaizers, Rocket League. Ok, skatāmies. Grand Theft Auto, Rainbow 6422. 622, skatāmies, ko viņš...
love. Oh, so silly. Blah, blah, blah. Big tone. Rainbow atkal, Rainbow atkal GTA spēlēs, jā. Ok, kas te būs? Peggy 18. Jā, izskatās trailers. Life in Morrowind can be complicated. Jā, nu kaip nu traileri par jauno. Elder Scrolls online versiju. Treachery. Reigning over it all are the great houses, descended from clans as old as Morrowind itself. They're greedy, power-hungry, and petty. Redoran, Laalu, Telvanni exist in a delicate balance. One wrong move, one crime of passion, and all that crumbles into ruin. Morag Tong offer an impartial way to address grievances. Clean, professional, and most importantly, honorable. Great House politics can be a messy affair, so keep your head low and stay out of trouble. Because if you don't, we may have to pay you a short. Is it? Morrowind. Elder Scrolls Online Morrowind. Nu tā liekas idejas trēlēs. Var iegādā, varēs iegādā no 7. jūnija. Aiziet. Nu va tālu. Redzējām to arī. Ok, Gilijas ielas 5.17. Skatāmies, kas viņam izgrās. He's kept it out. Skatās, būs jāstūris. Corner for Newcastle United. Nē, jā. Un? And the ball knocked away long. Here's Iheanacho. Ola. Well, he lost his footing at the... And Newcastle have won this match. Nekā. Neizdevās iesist. Ok, Crucial Game, GTA 5. Skatāmies, ko viņš izdarīja. Ok, raudzā mašīna, opa, atrada baigo līdmašīnu, yes. Ap div. Skatāmies. Un pacelsies. Wow. Labi, nekas īpaši. Nu, labi, noskatāmies. Ok, visu šodien beigsim. Man jūs